Labdien, cienījamie klātesošie, cienījamie mediju pārstāvji. Sākam Latvijas ārlietu ministra Edgara Rinkeviča un Moldovas ārlietu un Eiropas integrācijas lietu ministra Niku Popesku kopīgo preses konferenci. Preses konferences valodas latviešu un angļu, nodrošinot tulkojumu. Vārds ministra kungam, Latvijas ārlietu ministram. Lūdzu, Rinkeviča kungs. Labdien, godātie kolēģi. Mēs tikko beidzām sarunas ar Moldovas ārlietu ministru un Eiropas integrācijas lietu ministru Niku Popesku. Man ir tiešām prieks viņu sveikt Rīgā. Mēs diezgan ilgi strādājām pie šīs vizītes, ņemot vairāk, protams, visus notikumus. Gan Krievijas iebrukuma Ukrainā, gan situācija Moldovā. Tā vizīte bija iespējama tikai tagad. Un mūsu sarunās mēs, protams, apspriedām vairākus ļoti būtiskus temats. Pirmkārt, protams, situācija, kāda šobrīd veidojās reģionā. Zinām, ka Moldova tieši ir ietekmēta no Krievijas agresijas Ukrainā, gan ik pa brītiņam saistībā ar energoapgādi, gan arī bēgļu situāciju, gan arī, nu, faktiski ik pa brītiņam arī zinām, ka Moldovas teritorijā nokrīt kādas raķešu atlūzes. Un mēs tiešām no savas puses paudām pilnu atbalstu Moldovai un arī strādāsim Eiropas Savienības un citas starptautiskās organizācijas ietvarā, lai šo atbalstu materializētu gan energoapgādes jautājumu ziņā, gan arī atbalstā bēgļiem. Esam jau gana arī palīdzējuši. Un mēs, protams, apspriedām arī situācijas attīstību reģionā, situācijas attīstību arī Piedņestrā. Un es no savas puses atkārtoju Latvijas nemainīgo pozīciju gan par Moldovas teritoriālo nedalāmību, gan arī par atbalstu Moldovai, nu, šajā ne vairāk vienkāršajā situācijā. Otra lieta, neapšaubām, man ir prieks, ka Moldova tagad ir pilntiesīga Eiropas Savienības kandidāta valsts. Mēs arī apspriedām gaidāmos Eiropas komisijas ziņojumus par kandidātu valstīm par nepieciešamību koncentrēties uz atbalstu. Mēs jau tagad sniedzam Moldovai ekspertu palīdzību daudzās jomās, gan tiesiskuma stiprināšanā, satversmes tiesas līmenī, gan audita jautājumos, valsts kontrolas līmenī, gan arī daudzos citos praktiskos jautājumos. Un tagad mēs runājam, kā koncentrēties tieši uz Eiropas Savienības kritēriju izpildi, lai Moldova varētu turpināt virzīties Eiropas Savienības integrācijas ceļu. Un mēs arī runājam par to, ka pavasarī kopā ar Ziemeļbaltijas valsts kolēģiem, līdzīgi kā nesen Ukrainā, mēs varētu apmeklēt Moldovu un tad arī runāt par ciešāku Ziemeļbaltijas valstu atbalstu un koordināciju cieši Eiropas Savienības kandidātu valstī Moldovai kritērijiem prasību izpildē un reformu izpildē. Un visbeidzot, protams, divpusējās attiecības. Jāsaka, ka, protams, gan Covid laiks, gan arī aizvadītais gads kara apstākļi nedaudz piebremzē gan mūsu ekonomisko sadarbību, gan politisko sadarbību, bet šogad mēs vēlētos aktivizēt gan starpvaldību komisijas darbu, gan biznesa kopienu sadarbību. Jau pagājušajā gadā oktobrī šeit bija Moldovas vicepremjers digitalizācijas jautājumos un kopā ar ekspertu un uzņēmēju grupu skatījās iespēju, kā attīstīt tieši sadarbību informācijas tehnoloģija un komunikācija tehnoloģija sfērā. Tā kā ir gana daudz ko darīt, bet, nu, pamatā, protams, ka mēs apspriedām situāciju reģionā, apmainījāmies viedokļiem un, protams, arī galvenā tēma bija atbalsts, praktisks, konkrēts atbalsts Moldovai kā Eiropas Savienības kandidāta valstī. Paldies. Paldies, ministru kungs. Vārds Moldovas ārlietu un Eiropas integrācijas lietu ministram. Lūdzu. Dear Minister, dear Edgars, it's a great pleasure and I'm delighted to be starting. Liels prieks un gods uzsākt jauno gadu ar Rīgas apmeklējumu, lai padziļinātu mūsu jau tā veiksmīgo savstarpējo sadarbību starp mūsu valstīm, gan arī ar Latviju kā Eiropas un šī reģiona valsti. Mēs runājām par Eiropas Savienības kandidātu valsts
darba kārtība Moldovai un kā Latvija varētu palīdzēt Moldovai pēc iespējas ātrāk iegūt šo te dalību Eiropas Savienību un kāds varētu stiprināt visu Eiropas Savienību. Nu, kā jau tika minēts, Moldova šobrīd spēr izšķirošas soļus pretī dalībai Eiropas Savienībā, stiprinām tiesiskumu, cīnamies aktīvāk ar korupciju, uzlabojam valsts pārvaldi, tā skaitā tā spēju veikt reformas un modernizēt ekonomiku un daram to ar mūsu partneru, tā skaitā arī Latvijas atbalstu. Lielā mērā nu, mēs ļoti veiksmīgi virzāmies uz priekšu uz Eiropas Savienības dalību, līdzīgi kā Latvija to izdarīja pirms 20 gadiem. Iepriekšējā gadā Moldovai ir izdevies panākt būtisku virzību uz Eiropas dalību Eiropas Savienībā kopā ar Ukrainu. Pagājušo vasaru mums tika piedāvāts kandidāta valsts status. Mēs arī nu, te, tikām slavēti par darbu demokrātiskumu stiprināšanā, naudas atmazgāšanas apkarošanā un arī demokrātiskumu ziņā. Tātad arī mēs arī virzāmies uz priekšu preizes brīvības ziņā. Tātad žurnālisti bez robežām mums ir atzinuši kā 40. Valsts pasaulē, kurā ir nodrošināta preses brīvība. Mēs visādi citādi kļūstam par brīvāku, demokrātiskāku un eiropeiskāku valsti, kā Rinkeviča kungs minēja, mēs daudz runājam par reģionālo drošību. Mēs, protams, iestājāmies pret Krievijas agresiju, pret Ukrainu. Mēs arī stingri atbalstam Ukraina, Moldova, protams, ir būtiski ietekmējusi karadarbība Ukrainā. Mēs esam uzņēmuši, turpinam uzņemt arī bēgļu plūsmas, apmēram 3% no Moldovas iedzīvotājiem ir no Ukrainas iebērkušie bēgļi, vairāk kā 600 tūkstoši Ukraiņi ir pēdējos 10 mēnešos iebraukuši ledušu patvērumu Moldovā, lai patvērtos no apšaudēm no Krievijas puses. Mēs arī nodrošinām tātad arī šīs te zaļos koridorus, ap tās arī stiecam citu veidu atbalstu Ukrainai, humāno atbalstu palīdzītāji skaitā, arī piedalāmies starptautiskajās reģionālās stabilitātes programmās, lai arī tā skaitā mazinātu tātad kara ietekmi uz mūsu valstīm. Ņemot vērā mūsu ģeogrāfiskā novērtojumu, mums tiešā mērā negatīvi ir ietekmējis kara darbība, ir vairākas reizes, tātad Krievijas raķetes, tātad šķērsojušas mūsu gaisa telpu un arī atlūzes ir nokritušas mūsu teritorijā, kas tikai parāda to, ka Ukrainas pārvadēšana no Krievijas puses tiešā mērā ietekmē nepieņemamā veidā un mums neatbalstāmā veidā, tātad ietekmē Moldovu, ja mēs runājam par enerģētikas infrastruktūru, tātad un tās darbība Ukrainā tā arī tiešā mērā ir atstājusi iespaidu uz mūsu valsti, ir bijuši arī elektrības padeves atslēgumu, pārtraukumu, mēs, protams, nosodām tātad šo te brutālo agresiju no Krievijas puses pret Ukrainu un arī tāpat tās brutālos, tātad sapratu tiesību pārkāpumus un civiliedzīvotāju nogalināšanu. Ņemot vērā to, ka Moldova atrodas ļoti sarežģītā situācija, mums ir arī pieaugusi inflācija par 35% enerģijas cenu pieaugums uz, un tā ietekme uz tautsaimniecību ir ļoti dziļa un mēs mēģinām pēc iespējas veiksmīgāk pārvarēt šo sarežģīto periodu, kādu mūsu reģions savā vēsturē piedzīvo pirmo reizi. Taču mums ir mūsu partneri Latvijas, ASV, Eiropas Savienības, Kanādas, Japānas atbalsta, kā visas valstis palīdz cik vien var Moldovai pārdzīvot šo sarežģīto smago periodu, neskatoties uz visiem sarežģījumiem. Mēs esam nu, pastiprinājuši savu spēju pārvarēt tātad šādu veidu apdraudējumus un grūtības problēmas, ar ko mēs šobrīd sastopamies. Šī ziema patiesībā ir pirmā ziema Moldovas vēsturē, kad mums nu, tātad izdevās uzsākt šo te ziemu ar būtiskām gāzes rezerviem, ko mēs uzkrājām vasaras periodā, lai mēs varētu nodrošināt stabilu energo apgādi visu gadu karumā. Pagājušo gadu februārī kopā ar Ukrainu mēs pieslēdzāmies Eiropas elektroapgādes sistēmai Cerenzoi sistēmu un šai ziņā mēs ļoti veiksmīgi risinām šos enerģetikas jautājumus, lai nu, nodrošinātu mūsu energo apgāžu sistēmu stabilitāti. Protams, vēl ir daudz, kas jāpadara, nu, lai mēs panāktu sistemātiski energo drošības garantēšanu. Mēs runājam, diskutējam arī par aizsardzības, drošības sadarbību, par attīstības sadarbību. Neskatoties uz to, ka es minēju, ka kārtarbība ir atstājusi negatīvu iespēju uz mūsu valsti, mēs mēģinām, protams, nodrošināt to, ka šī tie ietekme ir pēc iespējas minimāli. Nu, cik nu vien tas ir iespējams šajos apstākļos, mēs diversificējam savus eksporta mērķus, loģistikas maršrutus. Arī pagājušo gadu mums faktiski izdevās eksportēt pat vairāk nekā 2021. Gadā, kas pierāda tikai to, cik noturīgi ir mūsu sabiedrība, tautsaimniecība.
lauksaimniecību. Pat neskatoties uz brutālajiem mēģinājumiem destabilizēt reģionālo drošību, mēs runājam arī par divpusējo sadarbību, mums ir brīnišķīga sadarbība ar Latviju. Nu, tehniski mums šīs diplomātiskās attiecības tika nodibinātas jeb atjaunotas pirms 30 gadiem, to mēs svinējam pagājušajā rudenī, taču mūsu sadarbība faktiski aizsākās pirms neatkarības iegūšanas pēdējās Padomju Savienības dienās Moldova un Latvija sadarbojās un saskaņoja savus viedokļus ļoti cieši, ja mēs vēlējāmies, protams, ka kļūt brīvi neatkarīgi no PSRS, tādēļ arī mums izdevās šos te kontekstus nodibināt tik veiksmīgi arī pirms neatkarības iegūšanas, un es pats jau viesojos Rīgā 1987. Gadā. Nu, šajā laikā Moldova tiešām ir baudījusi milzīgu atbalstu no Latvijas puses, gan praktiskā gultnē, gan diplomātiskā, gan ekonomiskā jomā. Latvija vienmēr ir atbalstījusi mūsu eiro integrācijas vēlmes, bet, nu, ja mēs runājam par konkrētiem projektiem, Latvija ir finansējusi apmēram 90 projektus, jau 90 dažādas iniciatīvas aktivitātes, kas bija saistīts svarīgas Moldovas attīstībai, reformām, tāpat tās arī mūsu finanšu sistēmas, veselības aprūpes sistēmas un mediju pratības jomas veicināšanu. Tās tikai daži jautājumi, kuros Latvija ir palīdzējusi Moldovai stiprināt savu demokrātisku tuvoties Eiropai. Mēs runājam arī par ekonomiskās sadarbības un tirdzniecības paplašināšanu. Tirdzniecība ir stabila, taču mēs gribētu paplašināt, padziļināt to. Mēs runājam par to, ka šobrīd varētu arī organizēt ekonomiskās sadarbības komisijas tikšanos un Moldovas Latvijas uzņēmēju darbības padomas sanāksim, lai parunātu par jaunām uzņēmējdarbības sadarbības iespējām, kas ļaut mūsu tautsaimniecībām augt. Mēs tāpat arī izteicām interesi, nu, tātad, un detalizēt arī pārunājām, nu, tātad, mūsu savstarpējās sadarbības tiesiskā pamatstiprināšana, tātad savstarpējo investīciju aizsardzības līguma noslēgšana, tātad, kas ļoti interesē Moldovu, tāpat tās arī, nu, savstarpējo vadītāju apliecību atzīšana, kas mums ir ļoti svarīgi. Vēl viens jautājums, ko mēs pārunājām, ir tas, ka nākamgad tātad Moldova Kišiņevā, tātad vasaras pirmajās dienās organizēs arī Eiropas uzņēmēju tikšanos. Mēs ceram, ka kopā ar partneriem mēs arī varēsim padarīt tātad šo pasākumu pēc iespējas konkrētāku tām valstīm, kuras tiks pārstāvētas šajā sanāksmē, lai mēs varētu sasniegt konkrētus rezultātus tātad no šīm diplomātiskās sadarbības. Nu, ar to gribētu pateikties arī Gaviču kundam par personīgu atbalstu Moldovai un Latvijas un tās valdības un sabiedrības atbalstu mūsu dalībai Eiropas Savienībā un mūsu ceļā uz spēcīgāku demokrātisku un tiesisku un dalību Eiropas Savienībā. Paldies par noslēgumu. Paldies. Visu labu.